Transcendence ir trešā Bernāra Sordē darbu personāla izstāde Latvijā. To veido 14 lielformāta mākslas darbi, kurus var uzskatīt par idejisku turpinājumu mākslinieka 2013. Gadā notikušajai izstādē Intro revolūcija. Izstādes pirmā daļa bija Talsos, un tad mūsu draugi teica, ka būtu interesanti turpināt izstādi rīkot arī Madonā, jo Madonas muzejs ir izslavēts ar savu brīnišķīgo gaismu un brīnišķīgajām telpām Latvijā, un tiešām šeit, tagad esot Madonas muzejā, es esmu ļoti, ļoti pārsteigts un ļoti priecīgs par iespēju izstādīt savus darbus šeit. Šis tiešām muzejs ir kā gaismas avots, ja tā varētu teikt. Izstādes atklāšanā apmeklētājus priecēja Haralda Sīmeņa mūzika un Lianas Langas dzeja no cikla Peršas lielajam nekam. Es domāju, ka tās iederas tajās tēmās, kuras Sordē kungs risina savā glezniecībā un principā savā mākslā, rakstos un savās domās viņš aicina sabiedrību uz pārmaiņām, bet pirmām kārtām uz pārmaiņām sevī. Ka mums ir jāsāk skatīties uz lietām mazliet savādāk, ka mums ir jāglāb planēta, ka mums ir jārisina problēmas, kuras jau daudz desmit gadus netiek risinātas. Savukārt fotogrāfs Andrejs Grants apmeklētāju uzmanībai izstādē piedāvāja 12 fotogrāfijas no kolekcijas Vaļā ciet. To vienoto toņkārtu jau ir uzlicis izstādes idejiskais autors Bernārs Sordē, tātad Transcendence. Tās ir tās lietas, kuras stāv pāri laikam, ja, kuras ir mēdz saukt par eksistenciālām un kuras uzrunā visos laikos un varbūt nevienmēr caur prātu, bet vairāk caur sajūtām un citiem jūtekļiem, tā teikt. Un tā es to saprotu. Izstādē Transcendence mākslinieks vēlas parādīt cilvēku spēju mainīties, pārsniegt robežas un noteikt pašiem savu dzīves ceļu. Izstādes filozofiskā doma ir aicināt cilvēkus domāt par citas pasaules iespējamību, par iespējamību veidot citu pasauli, un būtībā tas, ko es vēlos pateikt, ka ar šo izstādi, ka šī cita pasaule jau nāk, viņa jau ir klāt. Šī izstāde arī ir, es to sajūtu un uzskatu kā tādu mākslinieku radošo spēku mobilizāciju, un es esmu ļoti priecīgs, ka izstādē piedalās arī vietējie radošie spēki, mūziķi, fotogrāfi un podnieki un arī dzejniece Liana Langa. Un es domāju, ka mums kopīgiem spēkiem izdosies nonākt pie šīs jaunās pasaules un pārveidot pasauli.